Nu, čau! Šodien ir ceturtdiena, ne trešdiena, tieši pirms pēdējās kārtas spēlēm. Un no rīta uzzinām, ka FK Kalupi ir apņemti punkti par to, ka viņiem spēlēs Džeks, kas nav bijis, tā kā nevarēja spēlēt. Un mēs pēkšņi sanāk tā, ka varam pat būt otrie. Ja uzvaram ilūkstam, kaut kas tur zaudē. Esam bišķi tādā šokā, jo, kā to lai saka, mēs jau būvējam slēnām komandu uz nākamo gadu otrajā līgā. Redzēsim. Bet arī mums ir problēmas, jo trim žekiem dzelteno kartīšu limits sasniegts arī traumas, šādas tādas ir, tāpēc, nu, skatīsimies, jā. Bet, nu, Kalupa pēkšņi no pirmās vietas nokļuva mūsu klubs pēdējā vietā. Ai, intrigas. Tikko no Latvijas kausa finālā reāla pārsalu, bet jā. Izsakot ir situācija sekojoša, jā, Kalupa ir down. Mums ir iespējas aizcerties, uzvaras gadījumā pat trāpīt otrajā vietā un pat aizno nākotnes līgā. Vienīgā problēma ir tā, ka tagad mēs redzam, cik daudz nozīmēja iepriekš zaudētie punkti, kaut vai Jēkabpilī, ka mēs aizbraucām ar, nu, kas bijām, tie aizbraucām viss kārtībā un kaut ir pendeli nerealizēt. Vēl pāris sīkumi tādi, ka it kā likās sīkumus mums tas vairs neskar, jo mēs tālāk netiekam un tagad tam ir liela nozīme. Un, ar Žīgu sarījām likām kopā, ka reāli mums pret šajā spēlē, kur mēs varam trāpīt, aizstierties, mums 10 pamatas savas spēlētāji netiek. Tobiš, trījiem ir dzeltenā kartīša limits, un viņam šī spēle jāizlaiž. Pelcim ir trauma, vēl kaudzītai traumas. Nu, kā Žīgu šodien teica, es ceru, ka mēs savāksim 11 spēlētājus savu mājas spēlē. Nu, dirsā. Pēdējais treniņš sezonā, un kaut gan varbūt arī ne. Spēle sestdien pret Ilūksti un Kalupes lieta mainīja lietas būtību, lietas kārtību mums. Varam vēl pacīnīties gan par otro vietu tikšanu uz pirmo līgu, gan arī varam palikt trešē, gan arī varam palikt ceturtē. Ļoti saržģīta situācija, traumas, daudz traumu, kartītes, dzeltenās diskvalifikācijas. Sastāvā sestdien spēlēsim, bet nekas jau ir pierādīts, ka varbūt, kad mazāk, bet labāk. Cīnīsimies. Nu, no. Iespējams, sezonas pēdējā spēle. Jā. Kāds tavs domas un varbūt tās tādu mazu kopvērtējumu par sezonu? Jau kopvērtējumu? Nu, vakarā tu nebūs spējīgs tādu iedot. Kopvērtējums. Vai es priecīgi, vai nenožēlo, ka atnāca pie mums? Noteikti nē. Pilnīgi noteikti nē. Nu, žēl bišķiņ pa sezonas beigām, tiem izbraukumiem, un ka komanda nevar salasīties. Tā skaitā es. Jā, tā skaitā tu es gribēju teikt. Jā, bet, nu, bet tā jau pozitīvi. Beidzot, es nezinu, šodien tā, ka gribās ļoti uzvarēt. Jo šodien arī ir tomēr tu skaidrungērši zini, par ko nu, cīnīši medaļ. Tā, tieši tā. Jā, esmu priecīgs par sezonu, bija arī par savu lomu spēlēju, pat vairāk nekā cerējis biju. Un, jā, daudz atmiņā palikoši brīži paliks no šīs sezonas, gan kauzas, gan atmosfēra spēlēs, gan atmosfēra komandā. Nu, ļoti pozitīvi. Kā viss izvērtās, laikam jā. Kā viss izvērtās, jā. Bet vienmēr var būt labāk. Bet viss ir okay. Ir okay. Tie esi izlēmis, ka nākamgad bučs kārs ir, vēl nezinu? Vēl nezinu. It kā gribas, bet it kā arī negribas. Man liekas, ka es labāk nāku spēlēt trešajā līgā pie PPK nekā virslīgā, jo te vienkārši ir foršāka atmosfēra, un es domāju, ka man tas profesionālais futbols varbūt arī, nu, ja atnāks, tad atnāks, bet es izbaudu šo futbolu pagaidām. Tā, man ļoti patīk šeit komanda, atmosfēra, fāni, stāfi, viss ir perfekti, man ļoti patīk šī komanda. Man liekas, ka mēs višķi augstu lecam, ka ir iespēja iziet uz pirmu līgu. Tas ir fenomenāli, man liekas, otrais gads komandai un skaisti. Es šeit atnācu, lai vienkārši būtu labajā formā un, nezinu, lai vienkārši paspēlēt, bet tagad es saprotu, ka šī komanda ir tā kā pilnā dzīve, ekosistēma. Nē, es esmu ļoti priecīgs, ka es pievienojos. Komanda. Sniegums brīžiem ļoti labs, brīžiem ļoti slikts. Nav galīgi stabilitātes kā pa amerikāņu kalniņiem. Un es nezinu,
kāds ir iemesls, es nezinu, pēc sezonas varbūt varēsim parefleksēt, bet tie kalniņi galīgi jāpieliek stabilitātei noteikti. Vispār tikai pozitīvo var teikt, man liekas ļoti forša atmosfēra. Arī es mēģinu pareklamēt, kur es varu citiem, gan radiem, gan citiem futbolistiem, varbūt savākt vēl kādu interesējošu personu, kas var vai kā fans piesaistīties, vai nu vienalga vienkārši paplašināt to saucamo mūsu komunu, tā ka nē, noteikti pozitīvi. Šī sezona labāk, jo mums pretnieki bija stiprāki, arī mums bija īpaši spēle ar Rīgu, mēs kausu ļoti labi nospēlējām, tā bija īpaši epizode. Es domāju, ka sezona interesanta bija savādāka nekā plānots bija. Man arī jāsaprot, ka man ir drusku vairāk gadiņi nekā citiem, un es saprotu, ka tā ir konkurence. Un nāk jauni puiši ātrāki, protams, ka es nepaspēju vairs. Nē, interesanta sezona, saudabīga, un kaut kāds deja vu, kas atkārtojas, kabineta likums, kas atnāk tagad, un mēs tagad atkal skatīsimies, es domāju, aizraujošu futbolu. Es domāju, sezona komandai noteikti raizdīja diezgan labi, tomēr tā ir pirmā sezona otrajā līga arī. Spēka ziņā, šo tā ir tiešām diezgan kompetenta līga. Es domāju, ka mēs esam tiešām parādījuši labu sniegumu. Savu lomu es īstenībā ļoti priecīgs, tāpēc, ka sanāca trīs spēles nospēlēt, nebija plānots. Bija plānos, ka tikai treniņi un, nu, ja galīgi, bet beigās sanāca trīs spēles. Sezonā gāja gan kā kalniem, gan pa lejām, varbūt tās tavs atskats uz komandu, varbūt arī uz fanu kustību, vai tu esi apmierināts ar visu, un ja nē, par ko neesi? Mēs augam, lēnām augam, viss notiek, komanda arī auga. Žēl pa tiem izbraukumiem, bet tā ir tā amatieru līga, līgas sāpe daudziem. Cerams, ka Jurijs nākamsezona savāks vairāk patstāvīgas džekas. Bet ir forši, viss notiek. Tev tagad ir jāizvēlās šīs sezonas labākais fans. Artis. Artis? Jū, tas ir bomba, bombers. Kas varbūt tās, ja tev šodien ir jāizvēlās tavs sezonas MVP PPK spēlētājiem? Čingls. Čingls! Tie, kas izbraukumos brauc visos, īstenībā vārdsargi. Vārdsargi, jo izbraukumos mums bija smagi ar vārdsargiem. Un tad tie izbrūvēja visu. Ok, nu standarta variants, ko augs ir atbraucis, ja. Un šoreiz pirmoreiz pie mums viņi būs ar šo godu, ja. Avals Latvija vinnera un Eiropā otrie tomēr. Ņam, ņam, ņam. Kā arī, jā, nu ir augs, es negribēju mocīt cits mākslinieks, un šodien izdomāju, ka es uzstāšos pats divajā sastāvā, tā kā ar Jānu un Normanu, bet būs Spānijā grupa Gapolieri. Kur sezonas iespējams pēdējo spēli aizvadīs futbola komunu pa pāris kausiem Betsafe pret pretiniekiem no Ilūkstes. Jā, šī spēle izšķir daudz, kā mēs jau zinām, un paldies viņa augstībai reglamentam, kurš otro reizi pēc kārtas, otro sezonu pēc kārtas palīdz PPK. Davai! Pēc tam taupīsies kaut kur. Smaids parādījās, kā jūs gājāt, cik skaisti viss izskatās. Davai, uzspēlējam futbolu, jūs protat to darīt un nereizi to parādījāt. Davai! Davi! Davai, čaļi, parādam, ka šīs mūsu mājas spēlēm līdz galam. Runājam viens ar otru un izbaudam šo dienu. Davai, sarunāts! Futbols! Izbies! Aizvien!
Ak, Dievs. Ir 9 minūtes, mums ir 3 momenti suprīgi vienkārši bijuši. Un gumnieks vārtos pagaidām, bet visi tāds ļoti, ļoti pagaidām ir labi. Bet es ceru, ka tā arī beigsies, jo mums ir bijušas spēles, kas uzbrūkam ļoti labi. Un tad sūs iekrīt kaut kāds. Pēc tam papavēršu Ilmāru no aizmuguras slepeni. Jo Ilmārs, viņš nevar spēlēt, viņš stāv laukuma malā un vienkārši mums goņī virsū. Vēl, ripin ātrāk. Vēl. Goal! 41. minūtē, beidzot iesitam! Eģi, kā ir nervi taisni? Nē, 5 reizes, un nu beidzot vismaz! Es jūtos mazliet labāk, Rezultāts kļūst 1-0! RPK! Burtiski trīs lietas pateikšu un visu, jā? Pirmā lieta, es kodavārdu stāvumu tur neļoti skatījos, bet sapratu, ka viņiem neiškirdzē, jā? Tāpēc tu... Tā izskatījās pēc spēles. Nē, vienkārši mēs bijām labi. Neiškirdz viņiem der. Mazliet gribētos vairāk, nevis pat vairāk, ātrāk mainīt malas, par ko es jau runāju, jā? Stiprākās piespēles. Kas vēl? Nu, iesis, jā, vai momentus atkal mēs radījām. Ļoti labi. Bet tā, ka galvenais uzmanīgi. Var sākt viņi agresīvi, varbūt presingos. Nekaunamies vienkārši izsistīgi, ja ir presings, jā. Kā tu vērtē vispār visu sezonu un vispār organizāciju otrajā gadā? Sezona kopumā priekš pirmās sezonas otrajā līgā, manuprāt, ir lieliska. Piesbraukumu spēlēm varbūt vajadzētu bišķiņ piestrādāt, bet tur ir sava romantika. Nevarētu uzvarēt vispār neko, tas izstāsts. Bet tas, kad mēs vispār tikām, es atļaušos teikt elites kārtā, tas jau, manuprāt, ir lieliski. Apdedzinās. Jā, aiziet konkursiņš. Čau, no ko, atbrauc Stīvenam Panka? Viņš ātrumu, bet ar uzdevumu. Aiziet! Droši. Tātad, es izstāstīšu noteikumus, pēc tam iedošu rekvizītus. Noteikumi būs tādi, ka jūs no punkta A, es jums iedošu pirmkārtam papīru lapu katram, vienādu A4 formātu lapu. No punkta A jūs pēc signāla sāksiet taisīt lidmašīnu. Uztaisīsiet, tā kā jūs esat uztaisījuši lidmašīnu, te jums viņa ir jālidina, nevis rokā turotā zzzz, bet jālidina, tā kā bērnībā. Tā kad būsiet atlidinājuši līdz iedomātai līnijai, šeit lidmašīna būs šķērsojusi, tad jūs sākat dzert aliņu, kurš šeit stāv. Skaidrs? Jautājumi ir? Visi 5 gatavi, ja? Nu tad es saku 3, 2, 1 aiziet un jūs sāku 3, 2, 1 aiziet! Tas ir špiko jau? Kofiņš bija? Kas jūs pārējais pēdējo reizi Latvijā plīdmašīnī? Bez variantiem!
Pārējie trīs dalībnieki rīkojuši balvā bezmaksas alu. Jo alu ārā neliesim, no alus arī ir jums. Nu ko, balsies? Bet no turkā ūdeni izdēr, jā. Jā, nu tad arī tu esi laimējis. Biļetes uz rītdienas basīt no mūsu draugiem pa Sportīgs EU. Tātad vienu pirmo LEGO komplektu laimē Madis. Madis? Madis. Jē. Yeah. Skatāmies to. Jā! Tā, jē! Tur ir kārtīgi. Paldies, Marijus, paldies. Otrā puslaika sākumā bīstam standartu. Kirīļiņas un Oļegs pie bombas. Šoreiz nekā. Žiļie? Pārsvārdi? Ļoti labs pirmais puslaiks. Bija bez variantiem īsti, vai ne? Jā. Un tas ir visā mūsu problēmā. Nu, pa pirmā puslaika pārdomas. Pozitīvi. Mēs iestām vairāk nekā mūsu pretinieki. Tu esi domas gigants, vienkārši. Tas ir 4.5. minūte, Grigorijevs mūs glābi. Nu! Bļāvēs, kā! Kaut kāds dēmons viņam vārtos, tā goda vārds! Atpakaļ! Viņa ukraiņa vārds ir reāli velk. Vienkārši velk. Apdies. Tas ir reāli kaut kādi. Jau vārds, kas sūta 5 minūtes pēc beigām. Ilūks savu vārds, kas sūta uz mūsu sodlokam, vēl 5 minūtes jāspēlē. Un šeit tiek vai bombas? Ģīmā! Viņam nav vārds, lokmā! Jau atstāt visu sevi, visu tevi lokmā, jo tas skriet. Labi, fio! Kārču, nu tā, tu smadlītus! Nē! Es tiekārši divi tev ar galvu vēl, jā bija? Ergs trāpa galva, vārds atgrib rokās. Zīvs? Zīvs. Nu, vai tu vēl jauns esi? Sēdi! Čengoli, sēdi! Sēdi traki no turienes, tu redzēji! Sēdi! Nu, ko viņš man izdarīs? Ielas kartīt, varbūt kaut kas smūtam vēl jāspēlē, jā? Labi. Nu, Grijāns. Nu, trešā vieta, nu nav slikti. 4 minūtes spēlēk. Paņem laiku. Es palēdu laiku, nu vienu kas. Simon. Oļegs! Oļegs! No! Tas dēmons atkal izvelk!
Ak, Dievs, kādi momenti, viņiem svārs, kas vienkārši esam... No kalpa viņiem parādās, es esmu, ne, bet augšdaugā viņiem parādā kaut mazu smilšu piemraklīt uzbūvēt. Nu, sorry, tevi visu nervi visiem, tā kā, bet no Erikam ir one job, viņam vajag skriet. Skrien! Skrien, Erik, rēn! Ai! Autokaļ, Erik! Autokaļ! Vēl jā, aptien divas minūtes, vēl jāspēlē. Oj, oļi! Erik, skrien! Ai! Ai! Ai, pāri vārtiem! Vēl divas minūtes! Es neesmu iedzinājis, bet man Džeks saka, ja mēs uzvaram šo spēli, mēs esam trešajā vietā otrajā līgā. Un pelnu šīs stāsts turpinās. Pusotra minūte! Jurī, kā tu jūties? Nav labi, es zinu. Es nopietni sāku. Ir minūte palikusi. Mēs varam būt trešajā, otrajā līgā mūsu debijas gadā. Pagaidi. Vēl ir pusotra minūte, varam viss sadirst arī vēl. Minūte! Erķi iekšā! Kamēr bumba pie viņa vārtiem, tikmēr laiks iet. Īstīna bumba, Nikita! Projām! Labi, Dāvīd! Nu, ko tu centies? Meistars! Pusminūte! Zemāk, Erik! No jā! Nē! Tas ir dzīve, futbolā sīkuma nav. 3 sekundes pirms spēles beigām palika. 3 sekundes reāli. Apstājamies, davai. Kaut kāda fantastika un šoreiz ne mūsu pusē. Man ļoti žēl jūs un skatītājus. Man būtu trešie, bet cik jūs spēka šodien 11 cilvēki atdeva un kā cīnījāties un kā mēs nesatām šodien. Protams, ka vajag sīs, bet nu, ko domājat, Artūrs negribēja vai Ainārs negribēja vēl kāds cits. Grūti runāt, bet laba, man liekas, sezona bija. Ar tādu b***cu, pateiksim, tā beidzās, bet galvas augšā, liels paldies, man liels prieks bija kopā ar jums būs šajā sezonā. Zakuska būs šodien interesanti. Davai, Dāvi! Davai, Čaļ, paldies katru sev! Futbols! Bez ferms! Futbols! Bez ferms! Futbols! Bez ferms! Futbols!